ja? Tad, tad visi kopā stājamies. Labrīt, labrīt! Sveicināt! Jā. BTA, Latvijas kalsa spinningošanā, ir sācies pirmajā točkā, dabujām pirmajā metienā pirmo mēru aseru. Redzējis, vai tā bija laba zīme vai nē. Vairāk te nekas arī nebija, divas tūkšās copas. Braucam tālāk. Jā, nākošo punktiņu. Jā, nu redzējis, kā mums ies. Davai! Otrais mēru aseru, 27. Kārtējais zemmērs. Asara aizvērāmies pie tam ar smuku. 35. Vaid vaļāgiņu. Davai, vēl trīs līdekas, trīs zandartī. Pirmā mēra līdeka, vaid vaļā. A tā. Ir otrā līdeka. Čau! Uzaudzējām asari bišķi, kaut un doma bija zandar, te noķer. Bet nu labi, ar nav slikt. Pirmais mēra zandars. Oskar, čau. Pirmā zils šodien pēc ilgām mocībām. Neko, forši laižam vaļā. Kārtējais zemmērs. Beigās zemmērs. Labrīt. Jā, Latvijas kalsts, otrā diena. Vakar viss salikās, kā bija pēc plāna domāts. Šodien uzdevums it kā vienkāršāks. Vajag noķert divus mēru zandarus. Tikai. Jā, un tad domāt nu, par kaut kādu rezultātu palielināšanu. Kā liksies kopā redzēs? Jā. Diena forša, garīgais forša. Jā, aiziet. Pirmā grupa, kur aizbrauca, mēs sākam otrie. Principā mēs te pat arī sāksim, nekur nebrauksim. Te pat arī sāksim, ehītī rāda ziltiņu, tā kā pabrovēsim šeit un neko te akstīt. Labi, daudz. Davai. Jo. Uzaudzējām līdaku nejauši, ķerot zandartu. Davai! Do 5. Tagad jābrauc audzēt. Izmērus brauksim visticamāk līdakās. Nu ko, asaru lāsa mums ir noņemts. Jā, ot, ir otrais, otrais mēra asars. Laižam. Superīgi. Turpinām. Mēs ar Arvi esam noņēmuši asaru lāstu, beidzot viņš ir aizvērts. Jā, to piec. Davai, laižam. Forši. Jā, nu ko, nu mēs tagad reku varu labi redzēt pie pašu vanšu tilta stāvu. Man tikko bija ļoti skaista zandara copa. Sen nebija tāda bijusi, reāli aizgāja līdz kāju pirkstiem desiens. Bet nu, jā, nu vismaz asars mums ciet.
pamēģināsim vēl bišķiņ pasēdēt šodien dabūt bišķi lielāku asaru, jo mums ir tagad 30 un 26 pēdējais. Pamēģināsim vēl bišķiņ pasēdēt. Oss ies uz asaru. Es mēģināšu turpināt uz andartu, nu. Tā kā turpinam. Es redzu, jā, ka tu neesi priecīgs. Baigi nē. Kur tev ir kolēģis? Kolēģis aizgāja mantiņas pagaidām nes. Bet nu jā, līdz pēdējai minūtei. Vecīt, nu čirā bija drāma. Es uzskatu, ka tā bija drāma. Mēs vienkārši tiešraidēm, mēs tur sēdējām pirmā vieta, ka jūs izrāvāt, ne? Un nu, bija bomba vienkārši. Un es redzēju arī, ka tu pareizi viss darīji, ka tu Big Byte mētāju, ne, ka jūs jau vējat uz to izmēru lielo, jā, bet bija kāds kontakts arī lielākām zivīm. Nebija nekas tukšums, jā. Jā, mums paveicās, mēs to līdreķelu pieaudzējām dropšutā uz Žani ķerot. Uzsēdās tā pēdējā līdeka, kas mums iznāca. Bet nu, tā līdeka copu vispār šodien nedabūjām. Principā mums arī, nu jā, mums bija Žani dabūjām, bija prieki pilns bikses un laidām prom uz. Šī tev bija lielākā stresa situācija makšķerēšanas sportā, ne? Viennozīmīgi. Tu nevar iedomāties, kāds bija prieks, ka mēs aizvērām žaņus, pirmie stāvējām kaut kādu laiku. Bet nu, mēs apzinājāmies to, ka arī ir tā, ka tie čaļi, ja gadījumā aizvērs, nu, viņi vienalga būs pa augšā, ja mēs neuzaudzēsim. Es pieļauju, ka jums varētu būt vispār lielākā fanu bāze Latvijā. Jo par jums ļoti daudz, tā kā arī Mārtiņš Balods, Kristiāns Godiņš, jā, turēja pa jums īkšs, tā kā vispār jau es domāju, ka jūs bišķi iekustinājat. Un zinot to, ka arī Aigaram, jā, viņam ir par copi YouTube lapa, jā, kur ir 3000 pār sekotāji, un es domāju, ka tie arī sekoja līdz daļa. Tā kā cepur nost, jā, tur. Mēs to jūtām, līdz sevišķi Aigars, nu, Aigars jau pa lielam šinī sportā, nu, mēs ar viņu kopā sākām, un tad viņš ir tas, kas mums arī velk un liek kopā vienmēr visos mačos. Un, tā, es zinu tā. To arī, Gint, ka tev plānā ir arī garāk laivu, lielāks motors, vai tev šitas iedos stimulu tagad censties un darīt vairāk un attīstīties arī tehniskajā ziņā? Domāju, tas ir viennozīmīgi, jo ja tad, kad es pirku šo te, vispār pieredze bija nulle absolūtā. Un tā, ka mēs sākām vot 17. Gadā tiku pie laivas, 18. Mēs, man liekas, ar Aigaram uzaicināju, davai laižam, un tā mēs kopā jau cik gadus esam. Un katru gadu tu saproti, ka nu, vajag audzēt. Nu. Bija prieks, ka nopirkām iPilotu, prieks bija par ekalotēm pirmajām. Nu. Jā, protams. Bet tagad ir šitā tu laktiņa ir uzlikta tik augsta, ja, kad nu, tu tev vairs nevar padoties, tev vienkārši jāiet uz priekšu. Ir vēl viens posms jums Latvijas čempions Usmā, vai ne? Jā. Es zinu, ka brauksiet uz treniņiem, un es domāju, ka jums būs pavisam tad savādāk tā duha, vai ne? Kad tu zini, kā mēs iepriekšējā posmā diezgan švaki nostartējām Latvijas. Un man likās, nu, tur mums atņēma, nu, te jāiedod ir. Nu, lai tā kā. Tā arī bija. Bet tā arī bija. Mēs bija vienkārši daudzās. Bet nu jā. Atlik tikai tā pieaudzēšana. Un tas pieaudzēšana. Tas arī, ko mēs runājam, kad vienmēr šādā sacensībā, šajā formātā, ja, noķer tas pamata 3x3x3, ne? No katras sugas 3 zivis, un tad sākās tā audzēšana. Un te ir jāķer lielās zivis, ja, jāpārslēdzās uz lielajām. Jā. Tu pārslēdzies, bet kāda bija doma Aigaram? Nu, pa lielam, jā, nu tā kā mēs redzējām, ka mums aizmugurē elpo 2 un 3 cm, nu tur tā starpība. Nu mēs jau pat domājam, pat vienu asaru mēs varētu varbūt tās kaut ko pielikt, jā, bet nu. Bet idejiski, jā, mēs jau gājām, jau voblerīšu likām, jau Aigars jau vienmēr uz gumijas ķer, viņam patīk gumija. Aigars vēl nav, arī lielo manekļu tēmā vēl nav, ne, un bet. Nu jā, mēs esam sadalījuši komandām. Aigars parasti mums ir asaru speciālists un vairāk viņš dropā un džigā, bet man patīk vairāk līdaciņu un tvičot, uztvičot un patīk to gumiju uzmest, bet nu šoreiz neiešu. Viens labs sitiens šoreiz pietrūk uz lielo manekli, un es domāju, būtu viss kārtībā. Jūs būtu jūs augstākos, ka mēs tur mētājam. Jā, tā būtu, o, tā ban, jā, tā būtu. Saku, nu, lūdzām viss augstākos, bet šoreiz, nu. Jūs bijāt ļoti ilgi pirmajā vietā, tā kā. Bet nu nekas, tas ir interesanti, būs atkal tāds
iekšā. Es saku, līdz pat pēdējā minūte izkāpām šeit, vēl trešie redzējām, ka ir vēl šeit krastā, vēl trešie. Pēdējās minūtēs tev viņš ir rezultāts. Viņš uzreiz nāk apakaļ piektie. Nekas, davai, labi. Nenokat degunu, mēs tev ticam, arī skatītājiem, fani jums tic, tā kā turpiniet cīnīties. Jā. Faniem Aigaram tik daudz ļoti ir pilns draugu riņķī un viņi ļoti labi atpazīst visu, tā kā tas ir noteikti Aigariņu nopelns, kapteiņu nopelns. Kis, paldies. Fortgins. Davai, čau, čau. Nu ir tāda mazā škrobīte, bet pa lielam, jā, okei. Okay. Čau. Ilgi bijāt pirmajā vietā. Bijām. Kāds tas iekšējās sajūtas ir, ka tu esi visu dienu pirmajā vietā un tas ir tavs labākais rezultāts līdz šim makšēšanas sportā? Sajūtas nu, ir tāda, protams, mazā škrobīta pēc tam, ka nu, paspieda malā, bet mēs jau ar Gintu, kad savācām to, ko savācām 9 zivs, mēs jau spriedām. Nu, principā mēs esam izdarījuši to, kas bija saplānots. Un tālāk jau, nu, ja iekrīt kaut ko palielināt, tad iekrīt. Nu, vienu līdaku mēs arī vēl tā kā palielinājām. Nu, principā izdarījām visu, ko varējām, un sev pārmetumu nav. Mazā škrubīte ir, jā. Ka vat tik pietrūka līdz trīniekam. Jums bija pieaudzēšanas plāns izstrādāts. Ja plāns bija tikai 3-3-3, bet aiz tā 3-3-3, vai jums bija plāns? Plāns pa lielam bija, bet viņš pilnīgi neizstrādāja. Ķīšuzrā mēs nevienu kontaktu nedabūjām uz līdaku. Jā. Un tad beigās glābāmies kā varējām. Un tur jau nebija plāna, mēs jau sākām improvizēt. Bet vai šis viss pasākums tev iedev tādu tā kā iedusmu arī turpmāk, un ka tu notici saviem spēkiem, kad tu saproti, īstenībā, ka jūsu ekipāži var būt top 3? Nē, protams. Un es domāju, ar Gintu katrs mačs, nu, tā kā ar vienu labāku sapratni un pie tam dabujām pa mīzi. Nu, čempja posmā riktīgi tas bija lielāks stimuls tagad izstrādāt labāku plānu. Bet šodien nekas nebeidzās vēl šogad. Ir Latvijas čempionāts, jā. Trešais posms Usma. Usma grūts ezars, būs jābrauc trenēties. Un, bet ir tā, ka nu, tev tāds stimuli, kad ir jāparāda arī Latvijas čempionāta posmā? Nu, ir, protams, ir. Mēs no tevis točkas prasīsim Usma sezonā. Es ticu, jā. Skatīt, ja es nepiedalīšos, es padalīšos obligāti. Labi, Aigar, es tev novēlu arī turpmāk nepadoties un cīnīties tāpatās, jo cīņa bija baigi spraigā. Skaties arī, noskaties visu laiku šitām. Noskaties arī jā. Laivu. Jā, jo jā. Es pieļauju, ka jūsu ekipāžai ir lielākais fanu loks. Jā, jo, es kā saprotu, man te zvana un raksta. Jā, jo tev ir par copi un YouTube kanāls, kur ir pār 3000 sekotāji. Arī tiešraidi skatījās un jūs esat tā ekipāža, jā, kas tiešām ir tā kā viss tā Aigars, un kad, nu, tā sajūta bija tāda, tu es jūtu, atbalstu tiešām, jā. Kad visi saprat, ka jūs esat to pelnījuši, jā, kad jā. Jūs daudz piedalties, un ne daudz braukāt makšerēt, trenējāties, un ne, tas ir laika jautājums līdz šādiem rezultātiem. Cerams, ka tavs vārds sadzirdēšu, jā. Davai, čau. Labi, davai. Plāns attiecās varat uz līdzi, kā bija tā cenība. Jā, noteikti. Smētājāt liels mārķis. Mēs ar Gintu gribējām pateikt paldies visiem atbalstītājiem. Tiešām atbalstu visu sacensību laiku, baigi varēja jūs zvaniet, cilvēki rakstie messengeri izziņās. Jā, paldies es, jums. Paldies, jā. Es pat Aigaram valns viņu liks mierā, mūs vai neliks, nu labā nozīmē, protams. Nāc Aigars tik, re, kur akal zvan, akal jāatbild. Paldies liels visiem, ļoti jūtām jūs atbalstu, paldies. Nu ko, čaļi, paldies par komandas darbu. Līdz trīniekam bišķi pietrūka, koka medaļa komandām. Daudz jā. Pietrūka. Nē, nu labi, bet nu, pēc vietām nedaudz pietrūka. Un kā jums tur šodien? Vispār kādas atsauksmes par mačiem? Atsauksmes viss bija forši, vienīgi mums plānu vispār nesalikās. Jo vakar, nu kā, mēs plānojām lielu, dabūt 3 līdakas tur, jo potenciāls tur bija. Aizbraucām, nedabūjām pilnīgi neko. Nu, un šodien vakar spiedām uz asaru, noķērām miljonus asarus 24,5 cm. Superīgākais cipars vispār. Jā. Nu, neko, nu, dabūjām vakar vienu asaru, nu, šodien tepat tās pie Vaņš tilta. Divas, jā, nu. 30. Un kaudzīti ar zemē ar zandartiem, jā? Oj, zemē ar zandartiem šodien bija.
topu daudz. Topa, topa. Nu un pastāsti par iepīto alkoholu, mums tas var būt interesantāk. Nu kā, nu zin kā, ja neiet, tad neiet, jā, tad bija tā, kad mēs ķerot, teiksim tā, aizķēros es zacepā, jā, un Arvis trāpīja manā auklē arī zacepā, un kamēr mēs gribējām piņķerēt visu ārā, mēs ierāmām vēl auklu dzenskruvē. Nu, labi, ka vēl makšķeri neizrāva. Un... Nu, nē, nu aizgāja laba bremzīte, bzzz. Tā, jā, nu, tad zvanījām, es ierunāju WhatsAppā tiesnesim, zinu, es saku, klausies, sorry, numurs 24 ekipāža, mēs stājāmies krastā, es laižu ārā tam parniku, lai no Dzenskrūs dabūtu alkoholos, tad tur savu metru kā 30, man liekas, točni iekšā. Bet, nu, neko, nu, pašā finiša arī, te par tās pie laivu centra apstājāmies un... Nu un arī, nu laivas tur bija daudz, mēs tur kaut kur nolīdām tā, lai it kā nevienam netraucētu. Un... Nekāds labvārds mēs dabūjām pa vidu. No... Jā, tāpēc, ka mēs tur mēģinājām nu, kaut kā iebīdīties tā, lai visi tur met krustām šķērsām. Un, bet nu arī, nu nostājāmies un arī, nu pašās beigās zem ar kvantumu arī dabūjām. Bet, nu... Labi, paldies jums čaļi par komandas darbu. Jā. Gaidam apbalvošanu. Jā. Sejas un laini pie LV izolācija un aplausu vidu, to ir kādējies. Darām uzvarētāji cienīgus žestus. Aplausi skan šajā brīdī.